Ringu. Nu, ko, mīļie, priecājos, ka esat klātesošas. Arī visi tie, kas klausīsies pēc tam ierakstā. Sveiciens no manis. Mani sauc tātad Līga Liepa, iepazīstināšu ar sevi, jo visticamāk, ka daudzi nemaz nav tik ļoti pazīstami ar mani un nezinu, ko es daru un kas ir tas, kas arī ir iespējams šajā te ikigai nedēļā un sirdsceļa aktivizācijas posmā, jo tur tiek iekļauts būtībā viss tas, ko es daru, ko nodarbojos. Tāpēc izstāstīšu, iepazīstināšu pirmam kārtām vairāk ar sevi. Ja? Tā, kas man te tūlītās, kaut kā man tas skats. Man jautājums, meitenes, kas jūs esat uz vietas, vai jūs redzat tikai mani ekrānā? Un tad man ir skaidrs, vai esmu labi redzama. Bet tātad šodien ir, šodien ir plāns. Es jūs iepazīstināšu ar ikigai nedēļu. Tātad par ko vispār ir ikigai nedēļa un kā viņi plānojās notikties, kā arī par sirdsceļa aktivizācijas visiem pārējiem posmiem, jo ikigai nedēļa ir sirdsceļa aktivizācijas pirmais posms. Lūk, un tātad par sevi. Mani sauc Līga Liepa, un es strādāju ar cilvēkiem jau 4 gadus, vairāk jau mazliet patiesībā, un tas viss sākās arī ar to, kad es bija tāds pagrieziena punkts dzīvē, kad es sajūtu, ka it kā viss ir, un tomēr kaut kas pietrūkst. Pietrūkst tā piepildījuma sajūta, un sākās visādi šādi jautājumi, kāpēc es esmu šeit, ko man te īsti darīt, kā es varu efektīvāk izmantot savas kaut kādas īpašības, iekšējos talantus, kas vispār ir mani talanti. Jo tas, es tam tajā brīdī jau sapratu, ka tas nav tikai par to, vai tev tur ir laba balss, vai tu esi tur mākslinieks vai vēl kaut kas, bet tas ir par kaut ko citu patiesībā. Tas ir par tavu enerģiju, ko tu paudi un kā tu to visu vienkārši atļaujot būt sev pašam, kā tu ar to vari palīdzēt citiem. Nu, lūk, un tad man sāka nākt šie visi īlie jautājumi un sākās tāds pašziņas ceļš. Un šajā ceļā es saskāros ar enerģētiskajām praksēm, kuras tātad mans ceļš, respektīvi, sākās to, ka es vienkārši sāku ļauties savai intuīcijai, savām interesēm, es sāku iet un atvērties tām lietām, uz kurām es sajūtu impulsu, un tādā pilnīgā paļāvībā sāku uz to iet. Un līdz ar to tas mani aizveda līdz tām lietām, ar ko es šobrīd nodarbojos. Un sākās tas viss ar to, kad es pieteicos vienā enerģētiskajā kursā, kur jau pirmajā nodarbībā es sajūtu, cik ļoti es jūtu, kā plūst enerģijas, kā es viņas protu atšķirt, kā es protu sajust to brīdi, ka viņi notiek šī aktivizācija, kas būtībā notiek ar uz mūsu nodomu pamatu, bet ne tikai. Protams, ir meistars, kas aktivizē šo plūsmu arī ar nodomu pamatu, un to es tajā brīdī piekritis tam un atvērts tam, tad tu tiešām vari sajust to mirkli, kā tas aktivizējas. Un tas arī pierādījies ir manos individuālos seansos ar maniem klientiem, ka arī viņi saka, ka wow, cik ļoti, ļoti jūtami ir tiešām fiziskā līmenī visi šie procesi. Nu, lūk, un tajā brīdī es sapratu, ka ar mani viss kārtībā, tad, kad es sajūtu šīs enerģijas plūsmas, jo man no bērnības ir bijusi tā sajūta, ka es viņus jūtu, es viņām ticu, un man vienkārši bijusi tāda iekšējā zināšana, ka ir kaut kas vairāk nekā tas, ko mēs redzam, un vislielākā daļa iedzīvotāji redz un saprot, kad aiz tā visa ir vis kaut kas vairāk. Tāpat tās arī daba man vienmēr bijusi to. Nu, lūk, un tā tajā gaitā mani aizveda pie meistara Sela Reičela, kur grāmatas, starp citu, ir tulkots arī latviešu valodā, un viņas var izlasīt, piemēram, Zeme mostās, un Dvēseles integrācijas grāmata. Ja interesē, noteikti meklējiet un izlasiet. Un pie viņas izmācījos laika līniju dziedināšanu. Tas bija ļoti impulsīvs tāds moments, jo
jo es nezināju, ko tur sagaidīt. Bet bija tik ļoti dvēseliski liela tāda vilkme, kad es zināju, ka man vienkārši tur ir jābūt. Un tā es tur aizgāju, izmācījos tātad laika līniju dziedināšanas tehniku, ar kuru es strādāju, un ļoti dziļus procesus varu dziedināt cilvēkam pat no fobijām un traumām. Tātad strādāt ar zemapziņas blokiem būtībā, tātad dziedināt to cēloni, kas ir visa pamatā, kāpēc notiek dzīvē kaut kādi atkārtoti momenti, kaut kādas atkritieni kaut kādās pagātnes notikumos, ja kaut kādos emocionālos stāvokļos atkārtot, kas notiek un tā tālāk. Un pēc tam manā ceļā atkal dabiski es tā turpināju vērties vaļā un nāca gaismas mandals. Tad es kļuvu par dziedinošo gaismas mandalu terapeitu, sāku ar viņām strādāt ar cilvēkiem, sapratu, cik ļoti tas palīdz pirmām kārtām cilvēkam atbrīvoties no kaut kādiem saviem emocionāliem stāvokļiem un zemapziņas programmām. Un tālāk es arī ieraudzīju darbā ar cilvēkiem, cik ļoti ar mandalām, caur mandalām var nolasīt, kas notiek cilvēka energo laukā. Un vēl vērtīgāk ir, ja cilvēks pats to sāk ieraudzīt, apzināties, un tad notiek šis te klikšķis, ka viņš vēl vairāk spēj noticēt sev. Un man liekas, tas ir tas visvērtīgākais, un kā es saucu gaismas mandalas instrumentu, kā metodi, kas spēj iedot šo te apziņas lauku paplašināšanu, kad cilvēks tiešām var pat ieraudzīt to savu enerģiju, to, kas viņā mīt iekšēji, jo viņš viņu izīmē, un izīmējot jau zīmē ķermenis, un ķermenis ir tas, kurš spēj apiet šo te prātu, ja, jo prāts parasti ir tas, kurš tur mūs kaut kādos grožos, ierobežojumos, uzstādījumos un neļauj mums pilnībā izpausties. Un tas ķermenis it kā ir pakārtots prātā, un tomēr prāts ir dvēseles valoda, dvēseles templis, un ķermenis nekad nemelos. Viņš pateiks viss, kā ir, un lūk, tur strādā gaismas mandals. Lūk, un pēc tam nāca tāda apjomīga programma, kur notikās arī man pašai ļoti liela dziļa transformācija, jo es sapratu, ka psiholoģija man vienmēr ir bijusi tuvu, bet es nekad nebiju impulsi iet parastajā psiholoģijā, nu, teiksim tā, studēt kaut kur universitātēs, jo es sapratu, ka tas nav tas līmenis, kurā es gribu palikt tikai mentālajā un emocionālajā, jo man ļoti tuvu ir šī enerģētiskā pasaule. Un tad es nokļuvu kursā, kā transformācijas meistars izmācījos, respektīvi, ka tiek apvienot šie te psiholoģijas aspekti ar garīgajām praksēm, ar meditācijām, ar regresiju, ar akaši kronikām, ar dažādām citām fantastiskām un unikālām dziedinošām metodēm, tad tas viss caur tādu meditīvu dziļāku procesu. Tāpat laikā tajā visā mijās arī coachings un iepazinos ar coaching metodi, pēc tā metoda man arī ļoti, ļoti tuva. Un tad es arī atklāju, ka es dabiski tā kā kočoju, jo man dabiski nāca tie jautājumi tādi, kas aizved cilvēku pie viņa paša atbildēm. Un tad es sapratu, par ko vispār ir coachings, jo es viņu tā baigi individuāli nebija mērķis viņu mācīties. Un restīvi tad sanāk, ka manā laukā tās metodas ļoti, ļoti viss apvienojās un darbā un praksē strādājot, man nāca vēl papildus savas šīs metodas, jo tajā visā šo gadu laikā vienā brīdī arī ar meistaru palīdzību tika atvērts mans enerģētiskais kanāls, var cikot viņš tika vairāk aktivizēts tādā ziņā, kad es apzinātāk sapratu, kas ir šie mani gaismas pavadoņi, ar ko es strādāju, kas ir manā laukā, un strādājot jau tagad ar cilvēkiem, es saprotu, ka pieeja ir ļoti, ļoti bezgalīgs patiesībā šis spektrs, un katram mums cilvēkam ir savi gaismas pavadoņi. Tā kā, lai jūs mazliet saprastu, par ko ir runa, kad es saku, kad kanālā nāk un plūsmā nāk, tas ir par to, ka šie gaismas dievišķie aspekti mums katram ir klātesoši, un arī zemes enerģijas klātesoši, un tad tu kļūsi starp debesīm un zemēm, tā kā šis cilvēka veidolā, šis radītājs, kas ir Dieva rokas, un tad atgriežoties pie sevis, savā sirds centrā, pieņemot sev visā pilnībā, iemīlot savu unikalitāti un atļaujot viņai izpausties un saprotot, ka tev māte jau kļūst māte zeme, kurā mēs esam ieradušies šajā dzīvē, šajās inkarnācijās dzīvot un spēlēties, kad viņa tev kļūst kā tāda mātes klēpes, kur tu vari justies droši, tu kā dvēseli savā ķermenī izpausties.
Un tāpat laikā tev ir šis savienojums ar visumu centru, ar absolūtu, ar dievišķiem gaismas spēkiem, kad vai kāds viņu sauc par dievu, vai vispār, kad kaut kas ir augstāks par mums, ko mēs nezinām, nejūtam, nevienmēr saprotam, bet viņš ir visu laiku klātsošs. Un, ja tu ir šī saikne un apziņa, ka tu neesi viens, kuram te kaut kas no kā ir atkarīgs un kurš maļās, bet kad tā visa miedarbība ir nepārtraukti pieejama gan vertikāli, gan arī horizontāli mums vienam ar otru. Tāpēc arī ir tā, ka mēs viens no otru varam ļoti mācīties un izrunājoties, atraisās enerģijas, jā, un tā tālāk. Nu, lūk, un kāpēc es to visu stāstu? Tāpēc, ka šajā te visā ceļā un arī caur šiem te visiem apmācību kursiem, kurus guvis, ieguva arī priekš sevis ļoti, ļoti vērtīgas prakses. Jā, un ar tām praksēm tad es arī sapratu, cik ļoti viņas var palīdzēt šajā te tēmā, kad, jo mans tas aicinājums arī ir nodot šo te dzirksti, iekustināt jūsu enerģijas, atbrīvot jūs no tādas sastāvējušās vecās enerģijas, vecās domāšanas, vecajām programmām, uzstādījumiem, attīrīt visus šos smalkos jūsu ķermeņus, lai tā enerģija atbrīvojas, lai viņa sāk cirkulēt, viņa sāk plūst, jūs apzināties savu šo te veselumu, savu šo te centrību, savu unikalitāti tajā visā un atļaut sev brīvi izpausties. Tas ir tas mans mērķis, un tad arī radās mums ar Dats kopā šī sirdsceļa aktivizācija, ka es viņai stāstīju par Ikigai nedēļu, kāds ir palīdzējis man apzināties, kas tad īsti ir tas, kas man šobrīd ir jādara, uz ko velk manis sirds. Un tas patiesībā ir tik elementāros vārdos aprakstāms, ka tas nav par kaut kādas vienas profesijas izveidi vai kaut kā tā, bet tieši šeit un tagad, kas no tā visu, ko es māku, protu, patīk un tā tālāk, kas ir tas, ko es reāli šobrīd sazamēti kā cilvēciska būtne šajā vietā, materiālajā pasaulē varu reāli darīt. Nu, lūk, un par to ir arī Ikigai nedēļa. Tādā rezumē, kas es esmu? Es esmu gaismas mandalu terapeits, energoterapeits, un arī dziednieks savā ziņā, jo tā enerģija, kas plūst sarunās ar mani caur dvēseliskām sarunām vai sesijām, viņi patiešām ir ļoti dziedinoši, jo manā kanālā es strādāju tikai ar šīm te gaismas būtnēm, augstākiem spēkiem, kas translē tīru gaismu, tāpat tās arī gaismas mandals translē tīru gaismu, un tad arī notiek šī dabiskā transformācija un dziedināšana jūsu pašu laukā, atbilstoši jūsu dvēseles plānam, kalpojot jūsu un citu augstākajam labumam. Lūk, tagad pāriesim pie šī kursa un izstāstīšu vairāk, mazliet vairāk par ko viņš ir. Jo tie, kas šo te klausās un kas mēs visi šeit esam tā kā šobrīd klātesoši, visiem tātad šī tēma, sirds ceļš ir ļoti tuva, kaut kādā ziņā pazīstama un aktuāla. Un es vēl padalīšos tūlītās ar vienu slaidiņu, un pa to laiku aicināšu jūs sameklēt kādu pierakstu lapiņu un pildspalvu rakstāmo. Tīri praktisks viens veida tāds tā kā testiņš būs šobrīd, lai jūs varētu vienkārši atzīmēt un rast tādu skaidrību šobrīd, kā ir tagad. Apzinoties, ka tie brīži un katru dienu mums tas iekšējais stāvoklis mainās, un tomēr saprotot, kā tu vari apstāties mirklī un pajautāt sev, kā ir tagad, tas dod to šo te prātam skaidrību, kurā virzienā īsti man doties. Jo savādāk ir tā, ka mēs tikai visu kaut ko mācāmies, ņemam, interesējamies, un rodās arvien lielāks bardaks prātā, ja mēs tātad nesaskaņojamies ar sevi šeit un tagad, un godīgi nepajautājam, kā ir tagad. Tā, un tagad es atvēršu šo prezentāciju. Vajadzētu būt, ka jūs šobrīd viņu redzat. Un tātad savienojas ar savu sirds ceļu. Par to ir šie visi 3 posmi. Ierakstiet varbūt čatiņā, vai jūs tiešām redzat, lai man ir tāda pilnīga pārliecība un drošība, ka viss strādā, ka viss notiekās. Čatiņā redzu. Ir. Paldies, Dacīt.
Ļoti jauki. Lūk. Un tagad uz lapas izveidojiet tādu kā ciparu rindu. Tūlīt tās atradīšu slaidiņu šo te. Šeit gan vēl nav pierakstīts 0. Nu, kaut gan, jā, no 0 līdz 9, vai no 0 līdz 10, vai no 1 līdz 10. Var sakot, arī uzrakstiet vienkārši jā, šo te skaitļu rindu no 1 līdz 10 sev uz lapas. Paldies, Iveta, jā. Un pirmais jautājums būs 2 jautājumi. Tā kā jūs varat jau uzreiz uzrakstīt 2 šādas rindas, vienu zem otras. Un tātad tā ir skala no 1 līdz 9. Un pirmais jautājums ir šāds. Tas, kas jums ir jādara, būs jādara pēc jautājuma uzdošanas. Kad jūs intuitīvi pirmais cipars, kas jums norezonē, vai vispār tā sajūta tajā skaliņā, tur uzreiz atzīmējam. Un tikai pēc tam pieslēgsies prāts un sāks tur domāt, nē, varbūt, ka tomēr ir tā vai tā. Tā kā aicinu jūs jau šobrīd ieklausīties tajā pirmajā savā impulsā, ja? Lai to vieglāk būtu izdarīt, varbūt mazliet saskaņojamies. Vienkārši uz brīdi, uz tiešām īsu brīdi aizveram acis, dziļi jāpa, izelpa, tiešām var pilnīgi atbrīvot vēdera lejas daļu, kas ļoti bieži sievietēm sasprindzināts. Atbrīvot krūškuri, vēdera augšdaļu, rokas, plecus, galvu, iegurni, kājas. Vienkārši pilnīgi visu atbrīvojamies šeit un tagad, nekas nav jādara. Un apzināti sajūtam savu elpu, ieelpa un izelpa. Izelpa var arī izlaist caur muti, lai atbrīvotos vairāk. Vēlreiz ieelpa, izelpa. Un ar nākamo dziļo ieelpu aizvelkam līdz maksimumam. Un uz sekundi aizturam elpu. Uz 2 sekundēm, uz 3 sekundēm, 4, 5, 6. Un lēni apzināti veicam izelpu līdz maksimumam. Tad, kad esam nokļuvuši līdz maksimumam, tad aizturam atkal elpu uz 4 sekundēm. Un vēlreiz dziļi ielpa. 1, 2, 3, 4. Aizturam elpu. 1, 2, 3. Un izelpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aizturam elpu. 1, 2. Un atgriežamies pie normālas elpošanas. Un šajā brīdī pajūtiet, kas mainījās jūsu iekšējā stāvoklī, jo tajā brīdī, kad mēs saskaņojam savu elpu ar savu uzmanību, mēs automātiski nonākam brīdī šeit un tagad. Un prāts uz šo te mirkli nedomā vairs ne par ko citu, bet tad viņa uzmanība, viņa fokus ir uz ieelpu, uz skaitīšanu, uz elpas turēšanu, pēc tam izlaišanu. Un šī elementārākā praksa, jūs viņu varat pielietot stresainos mirkļos vai kaut kādos satraukuma brīžos savā dzīvē, vai kādos citos brīžos, kad jūs saprotat, ka prāts kaut kur ir aizpeldējis, maļās, nespēja nofokusēties, nespēja izdarīt to, kas ir šeit un tagad reāli jāizdara. Jā, un tā ir tā māka, kad vienā brīdī mēs varam domāt plašāk un aizceļot kaut kur, un tāpat laikā mācīt atkal atnākt atpakaļ ar to pašu super foršo emociju vai sajūtu iekšējo stāvokli un saskaņoties ar sevi šeit un tagad šajā realitātē. Un tas arī tāds spēja pieņemt šo realitāti, atvērties, mīlēt viņu, saprast, ka tev esi īstajā vietā, kur tev jābūt, un tu atveries. Nu, lūk, un tagad ir šis testiņš no 1 līdz 9. Tad sajūtam pirmo impulsu. Pirmais jautājums skan šādi. Tad, nu, 1 ir, kad galīgi nē, un 9, kad pilnīgi skaidri zinu. Jautājums, uz cik tu šobrīd? Tā, es pēkšņi sapratu, kā man nodefinēt pareizi jautājums tūlītās.
uz cik šobrīd tev jau ir skaidrs un tu apzinies, kas ir tavs sirds ceļš. Un pirmais impulss, ko jūs sajūtat no 1 līdz 9 atzīmējam. Tad pirmais, kad vispār nav skaidrs, un 9, kad viss ir skaidrs, 10, kad ir viss skaidrs. Viss pilnīgi skaidrs. Tad uz cik procentiem? Ir? Domāju, ka būs. Un otrs jautājums, otru skaliņu, otru rindiņu, tātad uzrakstam apakšā. Un otrs jautājums skan šādi. Uz cik procentiem, tad cik tu šobrīd sajūti, ka tu saproti un ir skaidrība, kā virzīties pa savu sirds ceļu vai pretī savam sirds ceļam? Kā kurš atrodas kādā šobrīd pozīcijā? Tad kā realizēt savu sirds ceļu? Un atkal tās pirmā sajūta, ko jūs noķērāt, to atzīmēt. Jā, un tie, kas ir klātesoši, varat uzrakstīt čatiņā, kādi jums ir tie rezultāti, kādas jums pašām ir šīs te atziņas, kas nāk tad, kad sajūtāt pirmo impulsu un kas notiek pēc tam, kad sāk prāts pieslēgties klāt. Jā, jo šis te atskaites punkts ir nevis tāpēc, lai sevi tagad baigi vērtētu vai kritizētu, bet vienkārši tāds novērotāju pozīcijā apzināties, kā ir tagad, tad kas notiek manī šobrīd. Un pilnīgi tā kā ar tādu vieglumu atzīt, ka jā, tagad ir tā. Jo saprotiet, ka mēs visu laiku augam pa spirālīti, un pa spirālīti augot, tad mēs nonākot jaunā līmenī, mēs atkal varam atrasties pilnīgā nezinīša lomā, jā, tātad pirmajā vai otrajā pozīcijā, nu kaut kur zem piecinieka varbūt, vai pa vidu, kad tev jūti, tu ej, bet ir neziņa, nav skaidrība vai kā. Bet ir brīdis, kad tu atkal zini skaidri, ir tur 9, 8, 10, bet un tu virzies, un nonākot atkal kaut kādā nākamajā līmenī, jo nākamajā izaugsmas posmā, tu atkal vari būt šīs skalas kaut kādā apakšņā, tā kā saprast, ka jebkuram skaitlim ir sava vērtība, sava nozīme, un tas viss ir ceļš. Jā, tā kā atzīt jau to. Kas grib meitenes padalīties noteikti ar saviem novērojumiem, atzinumiem, vienkārši kā priekš sevis skaidrība. Man ir, protams, interesanti. Jā. Nu, piemēram, redz, kur Inga padalījās, tātad ir skaidrs, kad uz otro jautājumu, tātad tas, ja ir kaut cik skaidrs un jūtams, kāds ir šis sirds ceļš, tad tas, kā virzīties, jau ir tātad uz 50 uz 50, jā, tātad it kā jā, bet tāpat laikā nē. Jā. Nu, kāpēc jums šis ir vērtīgi zināt un saprast tagad, jo tad jūs arī klausoties tālāk par ikigai nedēļu vispār sirdsceļa aktivizāciju sapratīsiet, kas ir tas, kas jums šobrīd ir nepieciešams. Tātad, kas ir tas, ko jūs varat iegūt no šīs te mūsu izveidotās programmas. Jā, redz, kur Ivitai tieši tādi paši skaitļi kā Ingai. Dacei, jā, arī jums visām ļoti līdzīgi. Nu, tā kā pilnīgi viss saskan skaisti. Jā, noteikti tie, kas skatīsies ierakstā, padalieties arī ar saviem skaitļiem, atzinumiem, komentāros. Jūs to droši varat darīt. Es tikai priecāšos palasīt, un tas tāds labs atskaites moments. Nu, lūk, tā kā turpināsim, tad prezentāciju sākšu runāt par sirdsceļu aktivizāciju. Tātad savienojas ar savu sirds ceļu. Pa lielam šī programma īstenībā saucās sirdsceļa aktivizācija. Īsumā mēs viņu saucam SCA. Tāpēc, ja es saku SCA, jūs zinat, ko tas nozīmē. Ja? Tad izveidotājs esam es, Līga Liepa un Dacīte ir kā šo te unikālo numeroloģisko un taro lasījumu eksperts, lietpratēja, un viņi tiešām dod šos te fantastiskos vēstījumus, kas visu audio kopumā var aizņemt līdz pat 3 stundām, tā kā viņi tiešām ir apjomīgi un vērtīgi, un arī Dace runā plūsmā, tā kā viņai nāk tiešām šī informācija saskaņā ar dvēseles plānu, viņa ar katru individuāli arī ļoti, ļoti cilvēciņu savienojās, viņai ir savas metodas, kā viņa to dara, tā kā ir ļoti vērtīgi. Nu, lūk, un mazliet tātad par programmu.
piedodiet man tehniskās lietas. Tad sirdsceļa aktivizācija sastāv no 3 posmiem. Ja? Jūs arī mājaslapā varat ar šo informāciju vairāk iepazīties, bet izstāstīšu vēlreiz, atgādināšu tātad, par ko tas ir. Tad pirmais posms ir ikigai nedēļa, kas ir vairāk vērsts uz to, ka tu tiešām apzinies savu šo te potenciālu, apzinies to, kas tev ir dots jau šeit un tagad, atnāk tāda skaidrība. Tad tu izgaismo savas iespējas, tu apzinies savu resursu, kas, man liekas, ir fantastiski sadaļa, tāpēc, ka arī tu arī saskati savas vērtības, jo mūsu vērtības un mūsu resursi, kas mūs var piepildīt, tas mainās. Mums augot, mums turpinot savu ceļu, ejot, mums viņi mainās. Tāpēc ir ļoti vērtīgi ik pa laikam atkal veikt šo praksi, piemēram, ikigai nedēļu, tāpēc viņa ir izveidota ar tādu online plūsmas pavadību, lai ir skaidrs, saprotams, kā izmantot šo instrumentu, lai pēc tam jūs individuāli, pēc tam praktiski paši to varat izmantot savā labā, savā ceļā. Ja, jo tas ir tas, ko es arī esmu novērojis savā ceļā, kad kaut tad, kad es to pirmo reizi pildīju, tad man bija tādas vērtības, man bija tādas intereses, man piepildīja tas. Un šobrīd man jau ir citas intereses, un te arī ir svarīgi palaist vaļā tās vecās intereses, kurām mēs arī varētu būt pieķērušies jau, un tad it kā pat kā liekas, ka mums interesē, bet nestrādā. Tāpēc, ka tev ir jau notikuši šī pārēja uz jauno kaut kādu enerģētisko stāvokli, jaunām interesēm, un ir svērtīgi to apzināties. Tāpēc ikigai nedēļa ir viss par un ap šī sava mentālā lauka sakārtošana, salikšana pa plauktiņiem, izgaismošana, kā tad ir man. Un tas ir tāda izgaismošana caur to, kad mēs sajūtam, kas notiek šeit, kā mēs patiesībā vēlamies. Jā, tā tad... Jā, un tas, ka tu var sākt visu to praktiski savā ikdienā pielietot to, kas tiks iedots ikigai nedēļai, jo mazliet tālāk par viņu runāsim vairāk, ir ļoti vērtīgi instrumenti, lai tu jau saskaņotos ar savu sirds ceļu, apzinātos un noticētu viņam, kad visas atbildes ir tevī arī un sāktu spērt šos pirmos solīšus. Otrais posms ir... Šī ir tā, tad tur var redzēt šo te gaismas mandalu, kā viņa izskatās, tā ir ģenerētā gaismas mandala. Šī te gaismas mandala konkrēti nes tīru gaismu, jo tur nodoms ir tīra gaisma, tātad šī enerģija nāk, pat skatoties uz viņām, viņa ar jums strādā jau. Un šeit ir rakstīts transformācija notiekās, un mājaslapā ir mazliet jau samainīts, un tur ir rakstīts, ka notiek aktivizācija, savu iekšējā resursa aktivizācija caur gaismas mandalām. Notiek abas lietas patiesībā, gan transformācija, gan aktivizācija, gan atbrīvošanās no esošajiem blokiem, tā kā šeit ir rakstīts. Tātad šeit otrajā posmā jau būs tāda nopietnāka pavadība, to es arī sīkāk varbūt tātīšu tālāk, bet ko tas dod? Tātad tu iegūsi lielāku pārliecību par to, kas tu esi, apzinoties savu iekšējo resursu, lai ar to tu varētu darboties tālāk. Un tajā procesā tu varēsi atbrīvot sevi no tām visām vairs nekalpojošajām domformām, uzstādījumiem, blokiem un vēl viskaut kas, kas vēl traucē mums doties uz priekšu brīvi savā plūsmā, vienkārši atļaut sev būt. Ja? Doties pretī savam sirds impulsam, intuīcijai, kur vēlāk mūsu sirds tad noticēt. Un it kā mēs varam noticēt sev, bet tāpat laikā jūtu, nē, bet kaut kas vēl kā atpakaļ. Un tad šis ir tas posms, kur mēs šķetinam to visu vaļā. Un papildus būs arī pavedošais tāds coaching metode, Grow and Go, kurai mēs katru nedēļu iesim cauri katrā noteiktiem tēmām, noteiktām atkal tādiem sektoriņiem, lai varētu tiešām jau spērt drosmīgi savus pirmos soļus saskaņā ar sevi pašu, tad aktivizējot šo intuitīvo kanālu, ka tu seko tiem saviem impulsiem un vispār saproti, apzināties, kādi viņi ir un tā tālāk, jo katram viņi ir unikāli, tā kā par to arī noteikti dalīsimies. Un gaismas mandala zīmēšana kā tāda palīdz atbrīvot emocionālos stāvokļus, mentālos, sakārtot apziņas lauku, kādam kaut ko izgaismo, kādam vienkārši kļūst mierīgāk, jo tu tajā brīdī to visu sakrājušos enerģiju izliec uz tās lapas ārā. Un gaismas mandala, par cik uz viņa arī bāzējās uz šiem dievišķiem skaitļiem, visu skaitļu gāmu, tad tur ir gan numeroloģija, gan krāsu spektrs, un tas viss ir sastopams dabā, tas viss ar mums miedarbojas, tās ir skaņas, tās ir frekvences, tās ir vibrācijas, un
Un tāpēc arī notiek šīs te harmoniskā dziedināšana, un tāpēc arī es viņus saucu par dziedinošajām gaismas mandalām. Lūk, un trešais posms ir jau integrācija, tiešām šīs dievišķās informācijas integrācija, vispār prasme ar sevi strādāt jau tādā nopietnākā līmenī. Tas ir posms, kurā tu kļūsti par radītāju un savas dzīves meistaru. Ja? Tad, kad es iedodu šīs prakses par to, kā tieši ar sevi var strādāt ar savām bailēm, ar naudas enerģiju, naudas blokiem, kas mums ir ļoti, ļoti tuvu un svarīga tēma šajā dzīvē, ar savu pašpārliecinātību, pārliecību, ticību sev. Un ceturtā tēma parasti ir tā, kas noformējās atkarībā no grupas energo lauka. Pagājušajā reizē tā bija, pēkšņi aizmirsu, pašvērtība, manuprāt. Pārliecība bija pirmā tēma, un ceturtā bija pašvērtība, bet tur bija ļoti daudz integrējās beigās. Nu, pat tur, var sekot, tas ir tāds aktuālais jautājums, kas vienmēr tiek noformulēts atbilstoši grupas enerģijai. Tas, kas ir grupai, aktuāls, jo, kā jūs zināt, ka grupā salasās cilvēki vienmēr ir kaut ko līdzīgi, tā kā jūs arī šeit novērojāt pirmajā testiņā, kad jums ir līdzīgi rezultāti. Nu, tā patiešām notiekās, tāpēc grupās, plūsmās ir ļoti vērtīgi vienmēr iet, jo ir tāds lielāks ieguvums, ka tu arī dzirdi citus stāstus un caur sarunām ar citiem tu atkal kaut ko var paņemt sevis un tev iedod, tā kā tu iegūst vēl tādu lielāku, plašāku skatījumu. Nu, un tad trešajā posmā tu integrē savu dievišķo plānu, tāpēc, ka tur jau vairāk mēs tiešām slēdzam klāt šo te ikigai plus, tātad acis dotos numeroloģiskos lasījumus, kurus mēs noteikti tur izmantojam arī. Tu attīri savu sirdsceļu vēl vairāk, jo mēs strādājam ar bailēm, zemapziņas tātad lielākajām bailēm. Mēs strādājam ar naudas lielākajiem blokiem, vispār par to, kas tev ir nauda un tā tālāk. Tu savienojies ar savu iekšējo būtību, jo mēs strādājam arī ar saviem personības aspektiem. Tātad es slēdzu klāt visus savas tehnikas un zināšanas un prakses, prasmes, meditācijas, kuras ir palīdzējušas manā ceļā. Un tu kļūsti par savas dzīves radītāju un tu ej savu ceļu savā plūsmā, šajā tie dabiskajā plūsmā, atļaujot sev būt. Un tas ir tas, kas ir mans tas vēstījums šajā posmā, nodot jums šo te. Jūs sakāt, viss notiek caur praksi. Mēs praktizējam, jūs sajūtat, jūs dalāties, kā tas ir dzīvot patiesi šajā plūsmā. Un tad mēs ar online sarunām izrunājam visus aktuālus jautājumus un tā tālāk. Nu tā, tas tādā īsumā par sirdsceļa aktivizācijas tādiem šiem galvenajiem posmiem, kas tev var tādā pamazītēm saprast, apzināties sevi, apzināties savu resursu. Un tiešām saprast, kā tad notiek šis process, kad tu kļūsti par savas dzīves radītāju, meistaru iekšējai transformācijai un sevis dziedināšanai. Par ikigai nedēļu, tāda pirmais posms, te ir, es atvainojos, sākums nebūs 4. decembrī, šis ir vecais slaidiņš. Bet tātad sākums ir 17. maijā, tātad jau šo piekdienu. Un tie, kas skatīsies atkārtot šos ierakstus, pēc tam varēs pierakstīties, ja interesēs, varēs pierakstīties tādā kā gaidīšanas listē, lai saņemtu informāciju par to, kad būs nākošās plūsmas, jo tās patiešām nav paredzamas. Šobrīd tās plūsmas arī sākotnēji man nāca tāda informācija, ka 2 reizes gadā vismaz mēs aktivizējam šo SCA. Un ikigai nedēļas gan bija biežāk, bet tas arī atkarībā ir no pieprasījuma. Tā kā tiem, kam interesē, varēs pieteikties. Un tad, kad mēs redzēsim, ka interese ir pietiekami liela, mēs varam noorganizēt grupiņu, tad mēs varam palaist atkal online plūsmu, jo mēs strādājam tikai ar pārsvarā, tad es dodu priekšroku tikai online grupām, jo tā atgriezniskā saite un tā kopā būšana procesā, tas iedod tik lielu, nenovērtējamu patiesībā vērtību tajā visā procesā un atbalstu un papildus motivāciju, spēku, enerģiju, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi. Tāpēc arī tās grupiņas arī nekad nav baigi lielās, jo, lai ir šī maksimāli tomēr tāda individuāla pieeja, pa katram iespēja parunāties,
uzdot savus jautājumus, lai notiek šī virzība uz priekšu. Pa lielam šo programmu Ikigai nedēļu var iziet 4 dienās, jo tur ir tātad konkrēti jautājumi, kas dodi katrai dienai, uz kuriem ir jāatbild. Tātad ir šī praktiskā daļa. Tas nebūs vienkārši klausāmies kursiņu. Šī ir tiešām praksa, kur mēs darbojamies. Es jūs atbalstu, es jūs motivēju, un mēs tajā kopīgajā enerģijas plūsmā to varam realizēt. Un te ir vēl tas, kad varēs iepazīt savu tuvāks šos numeroloģiskos aspektus, kā viņi ar tevi, kas vispār ir tavs, piemēram, dzīves ceļa skaitlis, ar ko dalīsies arī tātad Dacīta savā meistarklasē, un viņi iedod fantastisku PDF materiāliņu, tātad dāvaniņā par visiem skaitļiem, kur jūs varēsiet papētīt gan savus skaitļus, gan savu tuvinieku skaitļus un bišķiņi iepazīt vairāk, par ko ir viņu sirds ceļš un kā jūs viņā realizēties, jo tur ir arī katram skaitlītim gan tumšā, gan gaišā puse aprakstīta. Un papildus ir pēc Ikigai nedēļas, kad ir skaidrs šis te virzības, tavs dzīves aicinājums, tad kas ir tas, kas piepilda tavu dzīvi, tad pēc tam ir arī padalos ar šo te metodu Grow and Go, tā vai tālāk vai pašuzaugsmē, kas tā kā ir arī jautājumu veidā tāds paškočinga metode, lai tu varētu jau reāli pēc tam, sanāk tā, Ikigai, tu izgaismo, kur tev ir jāvirzās, kas ir tas, kas tev šobrīd tu tiešām potenciāls tas lielākais, ko tu tagad vari sākt darīt. Un Grow and Go metode ir tas, kas iedod skaidrību, kā tev virzīties šobrīd uz priekšu. Tātad, un tur caur šiem te jautājumiem, atbildot uz viņiem, tu rodi šo te skaidrību. Un tā Go metode ir mana tā kā Grow and Go, jo Grow nāk no coachinga, bet Go ir tāds papildinājums no manas puses. Tas ir par to, kad es izstāstu to, ko darīt šajā ceļā, kad tu atkal saskaries ar kaut kādiem šiem te zemapziņas blokiem, emocionāliem stāvokļiem, kaut kādam iekšējiem konfliktam vai iekšējai pretestībai, iet un sekot savam impulsam, jā, un kaut kur tev personības kāds aspekts attur, tad ko tad darīt? Un tas ir tas, ko es dalos šajā te lekcijā. Un otrajā posmā, kas gribēs iet pēc tam tālāk, kur mēs jau strādājam gaisa mandalām, mēs ejam cauri kopā šai te Grow and Go metodei, soli pa solim tādā coaching mentoringa pavadībā, plus izmantojot šo resursu ar gaismas mandalām, lai mēs aktivizētu savu iekšējo spēku, savu resursu, mēs viņus integrētu savā ķermenī, sajustu, kā tas ir tieši konkrēti priekš jums katras, un tādā veidā notiek šī te virzīšanās uz priekšu. Tālāk. Tad Ikigai nedēļa ir par ko? Mēs tātad izveidojam savu Ikigai ziedlapiņu. To es arī procesā tur stāstīšu. Būs arī, es varbūt arī Telegram grupiņā padalīšos ar šo te video. Tas ir tā kā bonus video vispār, kas ir Ikigai, jo tā ir ļoti vērtīga informācija, lai vispār skaidrība. Bet jā, tā ir tā kā Ikigai ziedlapiņa, ziediņš, kas sastāv no vairākiem tādiem riņķīšiem, kas viens ar otru miedarbojās, un tad var saprast, kuri šie sektoriņi savā starpā, tā kā veido kaut kādu kopīgu ainu, un šādā veidā mēs arī atrodam to centru, kas runā par to, ko jūs darot, varat just šo te piepildījumu dzīvē, jo tas saskan ar jūsu interesēm, ar jūsu vērtībām, ar to, kas jums padodas, vai arī kur ir potenciāls, ko jūs varat darīt, jo jums patīk to darīt, tad jūs tur varat attīstīties un to mācīties, un iet tajā virzienā realizēties. Un tas, ar ko cilvēki no jums sagaida, ko viņi no jums pieprasa, par ko viņi ir gatavi jums maksāt naudu, tad kā jūs varat arī pelnīt ar to, ar savu sirds darbu. Tas jau ir tiem, kam tas ir tiešām aktuāli, un patiesībā ar vien vairāk cilvēkiem šī tēma tiešām paliek ar vien aktuālāka, jo ir jau tā, ka tas dvēseles kliedziens ir tik liels šobrīd, ka tas dvēseles impulss ir tik liels, būt laimīgiem savā dzīvē, beigt tiekties tikai pēc kaut kādām materiālām vērtībām, bet novērtēt tās un arī piešķirt dzīvē šīm te garīgajām vērtībām, un lai tu tiešām esi ar tādu baudu, ej
uz darbu, ej pa savu dzīvi, ar baudu esi šobrīd mammas lomā, ja tu esi mammas lomā, jo arī tas faktors ir jāpieņem, jo ir cilvēki, kas, piemēram, ir bijušas karjeras un iekāp mammas lomā, un viņai grūti saprast, nu, ko man tagad darīt, un tad var arī izveidot šo te ikigai puķīti, kur arī prezentācijā var redzēt šos riņķīšus, 4 riņķīšus, un saprast, tātad, kas ir tas dzīves aicinājums. Izrādās, ka tagad ir dzīves aicinājums, jā, varbūt tiešām būt mammai un dalīties ar savu pieredzi, kā tas ir būt mammai, un ar to var attīstīties tiešām tāds sirdsdarbs. Tā kā atbildes katram atnāk tieši tāds, kāds šobrīd ir vajadzīgs. Un tad, ko iegūs? Mentālā plāna sakārtošana, tad šo prāta skaidrību, mieru, un sapratni par to, ka tu esi tieši tur, kur tev ir jābūt. Tev ir viss nepieciešamais, lai tu būtu jau tagad resursā un justos laimīgi. Un tādu sapratni arī par to, kur man iet, ko man darīt, kur man virzīties. Tāds miers iestājās, jo tev haosu lielāko un stresu rada tas, kad ir pārāk daudz visa kā. Mēs esam pārāk daudz ko izmācījušās, saklausījušies, sapratuši, kas teoriju zinām, bet nedaram, vai arī daram, bet nesanāk, jo mēs īsti nejūtam sevi un nedaram saskaņā ar sevi. Tad šis ir tas, kas iedos šo te skaidrību. Skaidrība par to, kas tad ir tavs dzīves aicinājums, kā es saku, tieši šeit un tagad. Jo tas īsti nav salīdzinājums, piemēram, ar to, ka tu ej pie astrologa vai pie numerologa vai pie vēl kaut kā, pie čeneleriem vai vēl kaut kā, kur tu saproti, tādu savu dvēseles mišanu prasi. Ja? To iedos, piemēram, šajā projektā to iedos Dācis ar saviem numeroloģiskiem lasījumiem, šo tad dvēseles redzējumu. Bet ir ļoti svarīgi jau tagad sazināties, kur tu šobrīd esi, jo reizēm ir tā, ka mums iedod šo informāciju, viņa tāda dievišķā, tāds dzīves plāna redzējums no sērijas. Un tad ir tā panika sākās tam personības aspektam, tev kā cilvēciskai būtnei, kur tu šobrīd esi, tev liekas, kā tas par iespējams, tu vispār iekšēji vēl neesi gatava, neesi sapratusi, ka tiešām tu to vari. Nav tā, tā kā, jo tu vēl esi tajā savā kaut kādā izaugsmes procesā. Un tāpēc nāk palīgā šī ikigai nedēļa. Tāpēc arī mēs dodam vispirms ikigai nedēļu. Un tikai pēc tam, kas grib iet dziļāk un integrēt sevī vairāk šo dievišķo plānu, sapratni to mūsu blueprintu saucamo, tad nāk šis Ikigai plus versija palīgā, ko dod Dace. Un par to mēs runāsim nākamajā online sarunā, kas būs jau rītdien. Lūk, jā, un tu noteikti iegūsi pirmos soļus, sapratni par pirmiem soļiem, ko tu reāli vari šobrīd spērt, lai sāktu savu pašrealizāciju, realizācijas ceļu. Tad, ko tu iegūsi? Arī tāda vieslekcija, ko es jau minēju no Daces par dzīves skaitli, tā vēstījumu, skaitli nozīmi to dzīvē, un būs arī papildus jau izmēģināt varēs gaismas mandalas aktivizāciju, lai sajustu, kā tad darbojas šī dziedinošā mākslas terapija. Un ieskats Grow and Go metodē, ko tas nozīmē, kad ir šī vieslekcija, tāda pamata informācija ar visiem jautājumiem, lai jūs jau pašas to varētu darīt un iziet tam cauri, bet tie tās, kas gribēs iet otrajā posmā tālāk, tur mēs tiešām jau iesim konkrēti, tiešām cauri tam Grow and Go metodē kopā, lai notiek šī virzība, un katram atbilstoši tajā posmā, kur jūs šobrīd esat, tad jūs izjutīsiet, kā tas strādā, kad jūs to darat, un es zinu, cik būtisks ir šis atbalsts, cik tā ir lieliska dāvana, ja tāda iespēja tiek dota. Tāpēc aicinu jūs to izmantot, jo es noteikti pati nebūtu, neatteiktos no tādas palīdzības, kad es to gāju, bet katram mums ir, protams, savs ceļš, bet ja jūs sajūtat šādu impulsu, ka jūs esat tas, ko jums vajag, un ka jūs gribat pamēģināt, kā tas īsti ir, tad tā brīnišķīgi priecāšos ar jums darboties kopā. Jā, te ir pa dzīves skaitli. Ar to, ka būs šī video lekcija un arī grāmatiņa, tātad tas PDF failiņš. Un par Ikigai plus, tātad tiem, kas grib iet dziļāk, ko es jau teicu, varēja saņemt šo informāciju par savu dievišķo plānu, tādi individuāli numeroloģiskie un taro apvienotie lasījumi no Daces, plus individuāla sālruna ar Daci, lai izgaismotu, uz ko fokusēties tieši tagad. Tur viņi arī izmanto arī savu taro ģimenītes vēstījumu,
lai tiešām ir tā, ka tev iedod to informāciju, uz ko tev tieši tagad aktuāli būtu fokusēties. Ļoti, ļoti vērtīgs sarunas arī ar Daci ir šajā brīdī. Un te, kur ir arī parādīts, kā šajā te ikigai puķītē integrējās šie te Daces lasījumi, tātad, ko viņi var papildus iedot. Un šis ir tiešām arī tiem, kam vairāk interesē, kā to ar savu būtību, ar savu sirdsceļu vari arī pelnīt naudu, kā tu viņu vari integrēt savā darbībā, savā darbības sfērā. Bija viens cilvēciņš, kurš viņai gan nebija šie te lasījumi, bet viņai izejot jau ikigai nedēļu saprata, kur ir viņas potenciāls un ko viņa patiesībā gribēja darīt, un kas atļāva viņai spērt šo drosmīgo soli, vienkārši patiesībā būt atklātai par sevi pirmām kārtām, jo iedodot šo skaidrību ar ikigai nedēļu, tu, tu pati sev atzīsti, ka jā, bet es tiešām vēlos to, un kas notikās viņa savā darbā, un pie savas priekšnīcas aizgāja un vienkārši atklāti pateica, kā viņa jūtās šobrīd darbā, ka viņa vairs tur nejūtās realizējusies, viss ir aptrūties, motivācijas vairs nav strādāt, kad es gribu virzīties. Nu, man būtu interesanti darboties tur, jo es esmu atklājis un sapratusi caur ikigai nedēļu, ka man patīk komunicēt ar cilvēkiem, un man patīk virziet un vēl kaut kas. Un ir viens, un viņi to atklāti vienkārši izstāsta. Un kas notiek? Tajā brīdī tā priekšniece saka, klausies, es padomāšu. Paiet kaut kāds laiks, un viņa ir atradusi viņai pozīciju. Jauna pozīcija, vēl nebijusi tajā darba vietā, bet viņa ir ieraudzījusi šo potenciālu, sajūtis, ka jā, un viņa zina savu darbinieku, viņa uzticās, un viņa saprot pilnīgi, cilvēci saprotiet, tā, ka mēs kļūstam godīgi pret sevi un pret otru, mēs tiekam arī tiešām sadzirdēti. Sadzird visumu, sadzird otrs cilvēks no sirds uz sirdi. Un viņai tika iedot super pozīcija, kur viņa atkal var realizēties un būt laimīga. Tā kā, redziet, tas nav vienmēr par to, ka mums ir tagad krasi jāmaina kaut kas, bet vienkārši, ka tu turpini savu izaugsmi atbilstoši savam sirds impulsam, atbilstoši savam dvēseles plānam. Un tad par otro posmu. Otrais posms caur gaismas mandalām, tas fokus ir, kad atbrīvot sevi no sošajiem blokiem, un vēl pieminējuši fokus ir uz to, lai tu jau sāktu praktiski tiešām virzīties uz priekšu un sākt sajust, kāds ir, ka tu sāc realizēt kaut kādu savus šos pirmos nodomus, kurus tu izgaismoji caur ikigai nedēļu, caur šo pirmo posmu. Un tad šeit var arī būt individuālie mandalu lasījumi, jo šeit jau es strādāju diezgan mazā grupā mēs esam, bet arī ar tādu samērā individuālu pieeju. Lūk, šeit ir informācija par to, ka gaismas mandals nes šo tīro gaismu. Mākslas terapijas veids, lai aktivizētu savu iekšējo resursu, atveroties pilnīgai sevis pieņemšanai un iegūstot lielāku pārliecību par to, kas tu esi. Tad vairāk, lielāku ticību un uzticēšanos sev, saviem šim impulsiem. Jā, tā kā tiem, kas patiesībā ir tāda mājaslapa, kuru, man liekas, es jau dalījos čatiņā, tad par sirdsceļiem posmiem, kur viss ir rakstīts, un tur beigās piesakoties, var pieregistrēties, lai uzzinātu vairāk par šiem posmiem. Un pieregistrējoties, jūs nonākat platformā, Gatecourse platformā, kur ir pieejama arī jau pirmā gaismas mandala tiem, kas vēl nav nereiz zīmējuši viņas. Un tad var izzīmēt, sajust, jo tā pirmā gaismas mandala ir par to, lai aktivizētu savu nodomu. Tad, ko jūs gribat, jūs šodien esat varbūt noklausīsieties, kaut ko sajutīsiet, sapratīsiet, un jūs jau varat izteikt nodomu, ko tad jūs īsti vēlaties no savas dzīves šobrīd, ko jūs sajūtāt, kas ir tas, kur jums velk sirds. Un tad caur šo gaisa mandalu ieliekot to savu nodomu, jūs viņu varat tiešām aktivizēt un pēc tam vērot, kā tās enerģijas kārtojas jūsu laukā, kas notiekās, kas mainās. Jūs kļūstat par šo te vērotāju savas dzīves. Tā kā rakstiet arī individuāli droši man pajautājiet, ja jums interesē, nosūtīšu arī pa taisno vienkārši šo te gaisa mandaliņu. Nu, lūk. Un trešais posms ir integrācija. Kā jau minēju, tā ir tāda mentoringa programma, kuras tiešām dalos ar ļoti vērtīgām praksēm. Mēs ejam energoterapijās, meditatīvos procesos, mēs strādājam arī ar gaismas mandalām, caur viņām mēs paplašinām apziņas lauku, iepazīstam naudas enerģiju, atbrīvojam sevi no baiļu blokiem, strādājam ar bailēm arī caur
meditācijām, vispār sapni par to, kas ir bailes un kā viņas var izpausties un kā tad mēs viņus varam transformēt un lai turpinātu virzīties uz priekšu, jo tas, ko uzreiz var pateikt, ka no bailēm noteikti nav pilnībā jāatbrīvojas un jābaidās, ja, ka tas ir kaut kāds bubulis vai kā, bet tas ir par to, ka apvienoties, savienoties, jo tās bailes ir arī kā mūsu ego. Un tas mērķis ir egos apvienoties ar dvēseli kā vienā veselumā, jo no ego nav jāizvairās. Ego mums ir vajadzīgs kā tāds pieaudzis personības aspekts, kurš adekvāti var realizēt tos dvēseles impulsus šeit uz zemes. Tātad novest līdz rezultātam un tiešām, ka tu redzi, ka tev sanāk, ka tev izdodas, ka tu vari, ka tu vari. Lūk, tā kā šeit ir tā, ka iegūst šo transformatīvu dziedinošo atbalstu smalkajā plānā visos līmeņos. Tas ir tas, kā es strādāju. Es strādāju ļoti holistiski un skatos tiešām gan fiziskā līmenī, tātad caur psihosomātiku mēs skatāmies, kā tas viss izpaužās un ietekmē emocionālo lauku, kādi ir mentālie uzstādījumi, kas notiek arī. Ja vajag skatos, kas notiek arī astrālajā laukā, ko var redzēt arī ļoti labi caur gaismas mandalām. Kas notiek ētriskajā laukā, jā, arī par tādām lietām varam kārtot un runāt, un kauzālajā laukā, kas ir karmiskais lauks, jā, tas nozīmē, ka kaut kāds mācības stundas, kas nav izpildīts. Tūlītās jau beigšu, būsim stundu norunājuši, un tad arī varēsiet uzdot aktuālos jautājumus. Tie, kas klausīsies ierakstā, varēsiet droši rakstīt, vai no zem video komentārā, vai arī čatā, telegrama, vai individuāli sazinoties ar mani. Bet jā, integrācija tā tad ir par to, ka tu aktivizēsi un saskaņosies ar savu patiesu es jau tādā dziļākā līmenī, apzinoties un sajūtot savu būtību, savu dzīves ceļu un dvēseles plānu. Tālūk. Un tās šito nē, es gribēju vēl vienu slaidiņu parādīt. Jā, kad tajā integrācijas trešajā posmā tad ir šīs grupas sesijas un ir tādas 4 galvenās tēmas, kur sanāk, ka mēs katra tēma ir aptuveni 2 nedēļas, jo mēs viņu iekustinām pirmajā nedēļā un otrajā nedēļā pēc tam ir tā kā tēmas noslēgšana. Par tām 2 nedēļām mēs ar viņu strādājam. Un pirmā tēma ir ego un dvēseles apvienošanās. Tātad, lai rastu šo iekšējo mieru un pārliecību sevis pilnīgai pieņemšanai. Tātad tur notiek šo iekšējo konfliktu risināšana, vispār sapratni par to, kā jūtās mans ego, kā jūtās man dvēsele un kādās pozīcijās viņš šobrīd atrodas, vai viņi ir katrs pa sevi, vai viņi ir gatavi apvienoties, vai arī viņi jau ir apvienojušies, un kas tad ir tas, kas man ir jāsadzird, jāizklaus, un kā es to varu izmantot savā virzībā uz priekšu. Otrā tēma tad ir baiļu transformācija, jā, ko es jau minēju, 3. naudas bloku atbrīvošana, 4. ir pēc vajadzības. Nu, lūk, tā kā šie ir tie galvenie 3 ceļa posmi. Atbildēšu arī uz jūsu jautājumiem. Es atceros, viens jautājums man bija rakstiski iesniegts un padalīšos ar to par ikigai nedēļas gaitu, kā tas īsti notiksies. Ikigai nedēļas ilgums ir 2 līdz 3 nedēļas. 2 nedēļas ir tā aktīvā daļa, tātad, kur mēs pirmajā nedēļā aktīvi atbildam šiem jautājumiem. Un nedēļas beigās būs online saruna, lai atbildētu uz jums aktuāliem jautājumiem. Vai arī parasti īstenībā pirmā online saruna ir pēc pirmajām 2 tēmām. Tātad pēc pirmajām 4 dienām mums varētu būt jau organizēties pirmā online saruna. Parasti par online sarunām, ja grupa ir maza, mēs vienojamies online, tad, kad maksimāli var tikt visi online uz vietas. Ja? Ļoti elastīgi un atvērta esmu šim. Lai tiešām maksimāli viss tiktu online. Tā kā es nevaru šobrīd paredzēt, vai tie online būs no rītiem, vai brīvdienās, vai vakaros, vai pa pusdienas laikiem. Tas ir atkarībā, kāda grupa savāksies, jo tiešām man ir bijuši ļoti dažādas grupas. Ir bijuši grupas, kad ir strādājošie un var tikai vakaros. Ir bijuši grupas, kad var, piemēram, pa dienu ļoti labi pielāgoties, un tad es protams, labprātāk strādāju pa dienu. Bet tā kā tas ir tas, ko pēc tam runās pēc tam grupā. Bet vienmēr var arī noklausīties ierakstus un vienmēr var uzdot jautājumus pirms tam, lai es atbildētu online, un var arī pēc tam
komunicēt šajā čatā, ja kopīgie, tad ir šis te atbalsts nepārtraukts. Un pēc tam, kad tās 2 nedēļas ir pagājušas, mums ir tāda noslēguma sesija, un kaut kādu nedēļu pēc tam mums varētu būt vēl viena tāda refleksējošā sesija par to, kā tad iet, kā jūs turpinat izmantot, vai jūs turpinat, tad kur jūs esat, jo ļoti bieži var būt tā, ka kaut kas ir pacēlies, un tad ir tā sajūta, ka Mm, un tad ceļš atkal apstājās, un tad ir bišķiņi jāizgaismo atkal, lai cilvēkam kaut kas atbrīvotos un viņš tomēr tiktu iet uz priekšu. Un tāpēc arī ir veidots šis otrais posms, lai tiešām sāktu šī te iekšējais transformācijas process tādā maksimāli harmoniskā veidā, lai tas viss, kas jums ceļās pa ceļam augšā, tad jo ceļsies, kas ceļās un gaismojas parasti tas, kam ir laiks aiziet, ka ir laiks atlaist, palaist, izprast tās neizprastās kaut kādas mācību stundas, neizstrādātas attiecības, nu, kaut kādas neizstrādātas, neizprastas lietas, pārprastas lietas, atlaist kaut kādus vecus uzstādījumus, kas jums vairs nekalpo. Un tas notiek tajā otrajā posmā. Nu, lūk, padalīšos vēl par šo tūlīt izslēgšu un padalīšos ar citu slaidiņu. Kā jūs jūtaties, meitenes? Vai jums ir jau radušies varbūt pirmie jautājumi? Jūs droši ierakstiet čatiņā. Un es tikmēr ielikšu vēl nošērošu par Ikigai nedēļu, par energo apmaiņām, lai ir skaidrs. Tas viss ir pieejams arī mājaslapā, protams. Un izstāstīšu arī par energo apmaiņu, ja gribēs iet visus 3 posmus. Tā, share screen. Padalieties, kā jūs jūtaties pēc visa dzirdētā, kas jums norezonē visvairāk, kas sasaucās, kas varbūt kļūst skaidrāks, kas jums ir vajadzīgs šobrīd vai nav vajadzīgs. Un es atveru jums šo, lai ar mums padalītos par Ikigai nedēļu. Ceru, ka ir redzams arī šis te. Un te man Ikigai nedēļas mājaslapā, tad te ir arī visa informācija pieejama. Var izlasīt vēlreiz visu kārtīgāk. Un to, ko man gribējās arī vēl padalīties, ir par, te var arī izlasīt atsauksmes, jā, pieteikties. Un te ir par energo apmaiņu. Tātad Ikigai nedēļa online plūsmā ar grupas atbalstu 17. maijā. Tātad vienkārši iet viss tas, ko es jau stāstīju, ir 80 eiro energo apmaiņā. Mēs ejam 2 nedēļas kopā ar visu šiet online. Un onlainos var iegūt atgrieznisko saiti, atbildēt uz jautājumiem. Un lai pavirzītos uz priekšu, jo mans mērķis ir pavest jūs, lai jūs tiešām pavirzaties uz priekšu. Otrais variants ir Ikigai 1:1, kad ir tas pats, kas Ikigai nedēļā, bet ir papildus šis individuālais atbalsts. Jā, tas nozīmē, ka ir tātad paredzēts, viss Ikigai nedēļā paredzēts vienotā grupas laukā un papildus individuālāks atbalsts. Tātad individuālāk es varu izskatīt mājas darbus jūsu iesniegtos, tātad kas jums tur īsti veidojās, ja nav skaidrība, kā kaut ko savilkt, vai arī varbūt ir kaut kas palaists garām, un es varu kaut ko izgaismot, palīdzēt, un lai top šī te puķīte, vai viņi var papildināt šo Ikigai puķīti, kā arī tātad individuālā sarakste ar privātiem jautājumiem, tad, lai mēs ir tāda vairāk individuālāka šī atgriezniskā saite. Un papildus, jā, pēc kaut kādām šīm 2-3 nedēļām ir, ja arī Ikigai nedēļā ir šī refleksējošā pēc tam tikšanās mums online, tad ar individuālu pieeja tāda ir 1:1 individuāla online tikšanās par to, kā tad tev iet, kā notiek tava virzība, kur tu šobrīd atrodies, lai ar domu vienkārši izgaismot to, kur tu esi, izrunāties, jo tā izrunāšanās, tas ir tik ļoti vērtīgi, jo tev atliek ar savu problēmu vienkārši sākt runāt, sākt dalīties ar jebko, ar savu tuvāko cilvēku, ar kādu, kuram tu uzticies, un
Citreiz var darīt to arī uz lapas pats, vienkārši raksti, kur tu esi, uztaisi sev dialogu, jo tāpēc, ka tad atraisās šī enerģija un tu tiešām kaut kas sakustās un pavirzās uz priekšu. Lūk, un trešais variants ir Ikigai Plus. Tātad tas jau ir tas, kur Ikigai Plus, kur jau var iet tādā dziļākai savu sirdsceļa integrācijai. Tiešām mēs no sirds iesakam šo te variantu. Tātad tas ir tas, kuri nāk klāt. Ir tātad šī te individuālā pieeja, no manis individuāla antigeniskā saite, plus ir šie te numeroloģiskie un tāro apvienotie individuālie lasījumi no daces, kas var kalpot jums visas dzīves garumā. Viņi patiešām ir ar tādiem, integrē tādus dievišķos kodus jūsos, kas jums var, jebkurā jūs dzīves momentā atkal klausoties, jūs sadzirdēsiet kaut ko jaunu, tieši šobrīd aktuālo, un vienkārši palīdzēs jums sastruktūrēties savā būtībā, savā gaismiņā un turpināt savu realizācijas ceļu. Un šis lasījums dacē patiešām ir par īpašu cenu, jo ar oriģināli viņš ir daudz dārgāks, bet tikai nedēļas ietvarā ir tiek dota iespēja, par cik tas ļoti, ļoti papildina šo te ikigai puķīti, tad šī iespēja jums tiek dota. Nu, lūk, un tad ir arī 1-1 online tikšanās ar Dāci, protams. Tā kā to visu var izlasīt mājaslapā un pieteikties, spiežot pieteikšanos pogu, atvērsies veidlapa, kur var izvēlēties tādu sev piemēroto variantu. Pēc tam mēs individuāli varam sazināties ar jums, lai noformētu tālākos visus, nu, tādu maksājumus, ja, tādas materiālās lietas. Bet par sirdsceļa aktivizācijas posmiem, šo te gribēju padalīties, arī mājaslapā var izlasīt, jā, tad par šiem 3 posmiem. Šeit tā energo apmaiņa ir attiecīgi tāda, ja jūs izdomājat, kad jūs gribat iet arī tālāk jau tagad, jā, tad vienkārši sazinieties ar mani, un tad es varu izstāstīt, kāda ir energo apmaiņa tajos variantos, ja jūs gribat iet visus 3 posmus uzreiz, jo tur ir dalītais maksājums, ko var veikt, kuru var sadalīt pa vairākiem mēnešiem. Un var arī, protams, iziet no sākuma ikigai nedēļu, un pēc tam saprast, jā, es gribu iet tālāk, tad var vienkārši sapratīsim, nodošu šo informāciju, jo tur ir mazliet cita šī energo apmaiņa ir ņemta pa atsevišķām daļām. Bet tas viss ir iespējams, to visu ir iespējams risināt, tā kā tiem, kam uzrunā vēl papildu šie te posmi, vai vispār informāciju, lai varētu jau sākt plānot, organizēties ar naudiņām, saprast, cik tas īsti prasīs man resursu, gan materiālu, gan arī laika ziņā. Jūs droši sazināties ar mani individuāli. Tā kā, lūk, izstāstīju to pašu galveno. Man prieks, ka esi noklausījusies līdz galam, ja esi. Es ceru, ka bija vērtīgi, noderīgi. Jebkuri jautājumi, ja būs, droši sazinies, jebkurā veidā, kā vien var, vai ar mani, vai ar Daci. Un noteikti arī priecāšos, ja pakomentēsi zem šī video komentāros, kas tevi uzrunāja, kas tev sasaucās, vai bija kaut kas tāds, ko sadzirdēji priekš sevis. Un, jā, un tad tiksimies. Paldies par uzmanību šobrīd. Atā! Jā, tā. Skaistu jums dienu, rītu, vakaru un tiksimies kursiņā.